Un šīs dienas tēma būs izlašu loks, izlašu basketbols, jo... Bet nu, nav nekas avansā viņam iedots, viņš tomēr šogad uzstādīja Latvijas-Igaunijas līgas rezultivitātes rekordu 42 punktu. Es negribu viņam kaut ko pārmest vai teikt, ka viņš pieņēma sliktu lēmumu, jo es nezinu tās detaļas. Andžejam ar izlastā satiecības vienmēr ir bijušas tāds interesants. Tad viņš ir, tad viņš nav, tad viņš tā kā bišķīt uzmet lūpu, ka viņu nelaiž laukumā, kaut kad atkal neatbrauc. Arī šeit ir jautājums, kā tas viss ir attīstījies, jo šeit, nu, jā, treneris Banki viņu īsti neizmantoja pasaules čempionātā, noteikti, ka viņam kaut kas bišķīt. Dāmas un kungi, sveiciens visiem basketbola podkastā, kur mēs kopā ar Kristapu Zeidu. Čau, Kristap! Čau, čau! Mēs uzreiz ķermies, vērsim pie ragiem. Mēs runāsim par basketbolu, un šīs dienas tēma būs izlašu loks, izlašu basketbols, jo aiziet nelielā snaudā, bija arī All-Star Games, un visiem ir viena alga, arī tiesnešiem. Kristap, vai tu redzēji statistiku par sodiem uzsistajiem? Jā, trīs piezīmes bija šogad. Jā. Trīs piezīmes. Pirms kaut kādiem 20 gadiem bija kaut kāds tur 80 piezīmes. Jā, jā, jā. Tur pirms 2000 gadiem bija ap 60 vidēji. Tagad bija trīs. Jā. Tas parāda to spēles nopietnību. Tas arī ir iemesls, kāpēc mēs par šo laikam nerunāsim, un arī tas, ka tur nebija Kristapa Porziņa vai Dāvs Bertāns, kurš savulaik arī 3 punktu konkursā piedalījās, bet vienīgi kaut ko es gribu pieminēt, kur bija salīdzinājums, ka no kā mēs esam aizgājuši, ka savulaik dankoja pāri cilvēkiem, tagad Jaylens Browns, manuprāt, dankoja pāri sēdošam čalam, ne? Nu, dank konkurs jau arī, man liekas, kaut kas tāds, ko... Es nezinu, vai tur var vēl kaut ko jaunu izdomāt, un vai var vēl pārsteigt. Ja? Mums ir bijis, man liekas, visi mašīnas, tur divi grozi, supermens un šovs. Nu, tur var tikai ar kaut kādu tiešām originalitāti ar šovu tu var paņemt, bet ar konkrētu, teiksim, izpildījumu tiešām, kā tas bija vecajos laikos, tad kurš ieliek viskrūtāko danku. Nu, man liekas, ka viss jau ir redzēts. Nu, tur tas koncepts arī ir jāsāk, man liekas, kaut kā, nezinu, komandās jādanko 5-5 katram viens danks. Kaut kas jādomā tur. Jā, jā, jo īstenībā es atceros sevi, es arī agrāk varbūt tas Hovards, manuprāt, vienu brīdi tur tāds... Jā, Superman danks. Supermans spīdēja. Nu, protams, neviens neaizmirst. Neviens nekad nav aizmirst Kērtis Miliģu ASK kreklā ar uzvilku. Nebija dank konkurs. Ne, viņš dank konkursā. Ā, dank konkurs arī. Zvaigžņu spēle bija, un viņš dank konkursā. Tas īsmā jau ir smieklīgākais. Kērtis Miliģu dank konkursā piedalījās, viņš uzvilka tādu tā kā masku, bet dienas beigās viņš uzvilka kā masku un vienkārši iedankoja, bet dienas beigās tāpat nebija maska. Viņš vienkārši uzvilka zeķibiks, bet Nu, ja tu skaties uz zeķibiksēm, tu nevar redzēt cauri, bet ja tu skaties cauri uz zeķibiksēm, tu jau redzi cauri. Viņš vienkārši paņēma iedankoju, viņš ar to uzvarē. Šovs, viss ir šovs. Bet mēs, protams, ķeramies uzreiz un vērsim pie ragiem, jo mūsu šodien galvenā tēma ir Rapla pret BK Ogri, ja? Nē. Šodien nē, bet labi, tas ir izlašu basketbols un jau pirmdien sagājusi kopā ar Latvijas vīriešu izlase. 15 vīru sastāvā sagatavoties Eiropas čempionāta kvalifikācijas turnīra spēlēm pret Spāniju un Slovākiju. Kopumā esam grupā ar Slovākiju, Spāniju un Beļģiju. Bet nosaukšu spēlētājs Rodions Kuruts, Kriš Helmanis, Ojars Siliņš, Dairis Bertāns, Jānis Tīmā, Artūrs Strautiņš, Klaus Čavars, Rihards Lomašs, Andrejs Gražulis, aplausi, Mārķis Steinbergs, Kārlis Siliņš, Toms Leimans, Roberts Blums, Artūrs Kuruts un Kristers Zoriks. Pirmkārtām, vēl neskrienot pa priekšu tālākiem notikumiem, vai ir kāds pārsteigums šajā 15 spēlētāju lokā? Varbūt tās jāizceļ Roberta Blūma dalību. Nu, Roberts Blums noteikti jāizceļ, ir 18 gadi, Džekam palika tikai novembrī un mācās vēl 11. Klasē viņš, ja? Un tikt lielās izlases 15. Jeb kādā brīdī un jebkura sastāv, tas ir noteikti sasniegums, bet nu, nav nekas avansā viņam iedots, viņš tomēr šogad uzstādīja Latvijas-Igaunijas līgas rezultivitātes rekordu 42 punktu pret Tallinas Kalevu, nelielo, bet to otro, un viņš regulāri spēlē labi rezultatīvi, vasarā arī U18 izlasīja, ieved A divīzijā dabūja čempionāta MVP, tā kā tas nav tā,
ka kāds tiek tur dēļ uzvārda aiz ausīm vilks, tas ir tiešām pamatot un nopelnīt. Redzēsim, vai viņš tiks arī pie pirmajām minūtēm, bet nu, viņa gadījumā tas ir jau šobrīd ir milzīgs iegūms, tas, ka viņš dabū šajā logā tur patrenēties un apostīt gaisu. Jā, tātad, protams, dēls leģendāriem Latvijas basketbolistam Jānim Blūmam. Un no paplašanātā saraksta svītroti Marks Mejeris, Dāvis Vīksne, Andrejs Miška, Jānis Bērziņš, Mārtiņš Laksa, Roberts Blumbergs, Arti Sata, Jānis Strelnieks un Aigars Čela. Ir kāds pārsteigums? Nav, nu man liekas, ka tur visiem ir savi pamatot iemesli. Marekam, teiksim, ir diezgan liels lods bija, viņi tagad tika Rumānijas kausa. Finālā vinē Rumānijas kausu plus Rumānijas līga plus vēl viņi spēlē Eirokausu vai Champions līgas, nepateikšu precīzi, bet spēlē play-offā, tā ka viņam tās lodze ir ļoti liela, tieši tāpatās kā Ronaldam Šmitam, tāpēc Rolis arī nav uz izlas atbraucis, viņam arī ir vajadzīgs bišķīt laiks atpūsties, noteikti ir sakrājušies kaut kādi mazie savainojumi, tā ka, Viss, man liekas, tur ir ļoti loģiski un pamatoti. Par strēlnieku bija jautājums, it kā banki esot runājis par strēlnieku, bet jā, kas būs ar, kas, kāpēc viņš nav? Grūti saprast, novainīt tikko klubu. Ja godīgi, tad man informācijas nav, kāpēc tieši viņš nav, jo treniņā viņš bija. Bildēs varēja redzēt, ka treniņā viņš bija, noteikti varbūt nedarbojās kontaktā, bet kaut kur gar malu un individuāli. Kāpēc? Varbūt kāds mikro savainojums, varbūt negrib riskēt pirms braukšanas uz jauno klubu. Zinām, ka strēlnieks ar tīmu abi divi parakstīja Spānijā. Vienā komandā, tā kā varbūt ar to kaut kas saistīts, varbūt tur vēl klubi būs jāiet kaut kāda medicīniskā pārbauda, noteikti pirms līgums tiks aktivizēts, un tas varbūt dara mazliet tādu bažīgu, jo tomēr atceramies, ka strēlniekam tāds ļoti nopietnas savainojums bija, jā. Un nu, kaut kur noteikti sēž arī spēlētājiem iekšā tas, ka mēs jau esam tikuši uz to Eiropas čempi. Jā. Skaidrs, ka tās spēles tāpat tās ir svarīgas, jo mēs cīnāmies par augstāku grozu un tajā reizē arī par teorētiski vājākiem pretiniekiem. Jā, 24 komandas tiek Eiropas čempionātā, 4 grupas pa 6 komandām, viena no grupām Rīgā, pēc tam visas izšķirīgās un play-off spēles un fināli arī Rīgā. Ja mēs šobrīd esam Eiropas rangā 4. Vietā, pasaulē 8. No Eiropas mēs esam 4. Priekšā mums tikai Vācija, Serbija un Spānija. Tad, protams, mēs gribētu saglabāt to, ka nu, šobrīd mēs būtu pirmajā grozā. Ja? No 6 groza, katrā 4 komandas mēs būtu pirmajā grozā. Mēs, protams, gribētu saglabāt to pirmo grozu vai vismaz pirmos divus, lai teoretiski nedabūtu kādu no lielajām zivīm, no tām top 8 komandām, kas tur ir Francija, Lietuva, Slovenija, Itālija vēl. Ja? Negribētos uzreiz divas no viņām dabūt grupā. Tāpēc nav tā, ka tās spēles nav svarīgas, bet nu, viņas, protams, ir mazliet vieglāk atteikt izlasē šādā situācijā. Tu jau nedaudz pasteidzies un paskaidroji, tātad man nākamais jautājums bija, kam ir vajadzīga šī kvalifikācija? Tu pateici, ja grozs ir svarīgs, tāpat arī šīs spēles, viss ir Rīgā, bet kādiem vēl nolūkiem viņa, kā tev šķiet, ir vajadzīga? Tu man mēģini. Es tev mēģināšu ielikt. Erudīcija man pārbaudīt, ja mazliet es, ātīgos. Es mēģinu uzvirzīt uz domu, uz to, ka, protams, ka lielā mērā liela daļa, un es pateiktu vairākums no šiem spēlētēm, nebrauks uz Rīgu, precīzāk, jo tas kodols būs cits. Šobrīd ir daudz spēlētāji, kur nav pieejami, kur nav iekļauti un tā tālāk. Šiem spēlētājiem ir iespēja cīnīties par tām pozīcijām, par kurām nu, izķers Arī, kas čempionātā vardās nespēlēs tik lielu lomu, bet viņiem būs iespēja sevi pierādīt, kā varbūt komandas spēlētāji, kurš var liels nospēlēt, kā tas tālais rezervists. Jo arī tiem ir jābūt ar savu specifiku. Varbūt kaut kā citādāk. Es domāju, ka šis kvalifikācija
svarīgi arī tieši šiem spēlētājiem, kas viņā piedalās. Noteikti, noteikti, kad šī šobrīd jau sākās cīņa par sastāvu uz Eiropas čempionātu, un tie spēlētāji, kas, kā tu teici, kas varbūt pie pilna sastāvu netikt šajā 15-niekā, bet tagad, kad kāds spēlētājs ir atteicis, izkritis vai spēlē NBA un netiek, tad viņiem ir iespēja uzspēlēt, iekļauties treneru bankī sistēmā un atzīmēties viņu blociņā. Viennozīmīgi, tur ir vairāk tādi spēlētāji, kas arī nespēlē pasaules čempionātā, bet kas varētu kandidēt uz vietu sastāvā Eiropas čempionātā. Teiksim, viens no tiem ir Kārlis Šiliņš, ja, kas varētu sev parādīt šajās spēlēs, kas aizved ļoti labu sezonu Vācijā, pārsteidzoši labi, ja godīgi. Un šobrīd, kad nav atbraucis Andžejs Pasečņiks, nav Kristaps Porziņš, ja, tad Šiliņam ir iespēja parādīt, ka viņš var aizsirties tajā centra pozīcijā. Nu, tu jau uzreiz skrieni pa priekšu visam, protams, bet... Tāpēc es arī provocēju. Jā, spēlētājiem ir jāpierāda sevi, tāpēc man būs tev tūdaļ pat jautājums tāds provokatīvs. Tad no pasaules kausa sastāva ierindā nebūs NBA basketbols Dāvs Bērtāns, nu, tāpat var teikt arī Kristaps Porziņš, tātad NBA basketbols nebūs Kauņš Žalgiris spēku uzbrucējs Rolands Šmīts, kurš noslogotības dēļ Eirolīgā netiek izsaukts, tad protiek atpūtināts. Saspēles vadītājs Arturs Žagars turpina atlapt no ceļa savainojuma. Un Spānijas ACB līgā spēlējušies Andžejs Pasečņiks. Ja man visa atmiņa neviļ, tad Andžejam bija problēmas ar, principā, ar spēles laiku. Nevis problēmas, bet viņš spēlē maz. Pret to, ko potenciāli viņu varbūt citi gaidīja, bieži vien kaut kāda rotācija notika caur šo te pozīciju, un banki izvēlējās vairāk ar viņu nespēlēt. Ja šajā brīdī Andžejs aizvada, varētu teikt, pat lielisku sezonu, nesen arī 26 punktus viņš iemetra pret Barcelonu zaudējumā, vai nu, var atļauties tāds Andžejs Pasečņiks nebraukt, teiksim, uz izlasi? Vai es kaut ko neprādu? Varbūt es kaut ko nesaprotu. Es negribu viņam kaut ko pārmest vai teikt, ka viņš pieņēma sliktu lēmumu, jo es nezinu tās detaļas. Es nezinu, kāda tur ir situācija. Varbūt, kad viņš aizvada ļoti labu nogriezni un ir iekrājusies kaut kādu mikrotraumu un klubs viņam lūdz nebraukt. Jā. Varbūt, kad viņš pats jūt, ka viņš šobrīd ir vajadzīgi bišķīt atpūt, jo tomēr tas nav mazais spēlētājs. Viņš ir 2-15 džēks, kuram tā slodze uz locītavām, uz saitēm un vispārē ir lielāka. Bet skaidrs ir tas, ka ar Andžejam ar izlastā satiecības vienmēr ir bijušas tāds interesants. Tad viņš ir, tad viņš nav, tad viņš tā kā bišķīt uzmet lūpu, ka viņu nelaiž laukumā, kaut kad atkal neatbrauc. Arī šeit ir jautājums, kā tas viss ir attīstījies, jo šeit, nu, jā, treneris bankī viņu īsti neizmantoja pasaules čempionātā, noteikti, ka viņam kaut kas bišķīt krēmt no tā, un viņš šobrīd spēlējot ACB līgā ļoti labi, varbūt mēģina parādīt mazliet savu nostāju, ka, ja jūs man pasaules čempionātā nelaidāt laukumā, tad es tagad neskriešu pie pirmās vilpienu, bet nu, noteikti, ka, ja tiešām tā ir, tad tas nav pareizs message izlases virzienā, mēs dabūjām piekto vietu pasaules čempionātā, tur vispār nevar nevienam neko pārmest par rotācijām un spēlētāju izmantošanu, un jāsaprot arī, ka Andžejs, nu, šobrīd viņš spēlē ļoti labi. Pirms tām iepriekšējā sezona bija ļoti nestabila, arī sezonas sākums šogad ACB līgā bija diezgan nestabils. Nu, tagad viņš izskatās, ka beidzot ir atradis savu lomu un savu vietu. Šobrīd ir fantastisks karjeras nogrieznis, cerams, ka viņš to līmeni varēs spēs noturēt. Vismaz tuvu tam, kā viņš ir nospēlējis šīs pēdējās trīs spēles, kur viņš visās ir pār pa 20-30 punktiem iemetis un tiešām dominējis tur groza apakšā. Jā, bet nu, Andžejs ir specifisks spēlētājs, viņš ir arī jāizmanto, uz viņu ir jāspēlē, kad viņš ir laukumā. Viņš nav tas spēlētājs, kurš darīs, tā teikt, melno darbu un dos piespēles un liks blokus. Viņš grib bumbu, viņš grib mest pa grozu, viņš grib būt rezultatīvs. Jā. Un tad ir jautājums, nu, cik tad tādi spēlētāji var būt laukumā. Visi pieci nevar mest 20 punktus visu laiku. Jā. Ir jābūt kādam, kas dara arī citas lietas laukumā. Un, kā mēs redzējām pasaules čempionātā, cits spēlētāji to bankī atvēlēto lomu pildīja labāk. Jā, ļoti, ļoti precīzi arī, manuprāt, noraksturo. Arī es tik tiešām nezinu, varbūt tavs pieminētājs pat ne 2.15, bet 2.18 ķermenis. Mēs nezinām, kā ir. Tas ir nedaudz vairāk par 20 centimetriem vairāk nekā man ir. Un
tev arī aptuveni ne tas pats, tāpēc kā ir ar šādu ķermeni sportot, profesionāli sportot, tas, protams, arī dara savu. Es tikai spekulēju, bet, protams, vēl pieskaroties nedaudz arī šīm spēlēm, saprotam, ka tās ir ļoti, nu, tā kā mēs esam kvalificējušies, un vēl pie tam tas viss notiek mājās, tās ir ļoti laba līmeņa pārbaudes spēles, jo bieži vien ar pārbaudes spēlēm arī ir tāda situācija. Kaut kā ir grūti noskaņoties, bet tomēr kvalifikācija ir kvalifikācija. Pat ja mēs esam kvalificējušies, tur ir ļoti laba līmeņa arī pretinieki, un noteikti ir jāpiemina Spānijas valstsvienību, kuru Latvija kopā kopš neatkarības ir tikusies 9 reizes, un vienīgo uzvaru mēs izcīnījām pasaules kausā ar plus 5 vienu no svarīgākajām spēlēm. Varbūt emociju ziņā Francijas spēle bija svarīgāka, bet nu, tā uzvara pret Spāniju man personīgi iespiedās visvairāk atmiņā. Jā, par to nozīmīgumu spēļu, par to, ka pretinieki labi un par to, ka nav tāda pastaiga kā citreiz pirms tur turnīriem, varbūt tas arī pirms pasaules kausa mēs tur pret eksotikām spēlējām, pret Lietuvu, tur nezinu, cik minus 30 beigās gan lietuvieši paši uzvarējām, bet nu. Ienāc Sinotip LV. Esi kopā ar uzvarētājiem. Nē, nu šīs ir oficiālās spēles, tas nav pārbaudes spēles, tas ir cīņa, kā jau es teicu, par labāku grozu, par teoretiski pateicīgāku grupu mājas čempionātā, kur noteikti būs ļoti lielas ekspektācijas. Tas pats arī mēs tomēr esam šobrīd sasnieguši kaut kādu līmeni un laba sportista un laba sporta komandas firmas zīme ir stabilitāte, ja mēs gribam šobrīd basketbolu turpināt būt veiksmīgi basketbolā un turpināt audzēt to basketbolu nozīmi un līmeni Latvijā un arī uz pasaules kartes, tad mēs nevaram būt viena turnīra pelnurušītas stāsts. Ja? Mums ir jābūt stabilitātei, mums ir jābūt pēctecībai, mums ir jārāda, ka mēs ar jebkādu sastāvu varam cīnīties ar jebkuru, ja? Un cevišķi Eiropā. Tāpēc šīs spēles būs nemazāk svarīgas, kā jebkura cita oficiāla izlases spēle manā skatījumā, neskatoties to, ka mēs jau esam tikuši uz Eiropas čempionātu. Plus tas spēlētājiem, man liekas, ir tāds ļoti foršs atelpas brīdis sezonas vidū. Jā, mēs esam daudz runājuši par to, ka tie FIBA logi varbūt nestrādā tik forši un kvalitatīvi, bet šoreiz ir beidzot panākt vienošanos ar Eirolīgu. Šoreiz Eirolīgas spēles nenotiek šajā nedēļā, šoreiz nenotiek vietējie čempionāti, šoreiz ir iespējams komandām visus labākos Eiropā spēlējošos un ārpus NBA spēlējošos dabūt savās izlasēs. Vienīgie spēlētāji, kas netiek uz šiem logiem, ir NBA spēlētāji, bet tiem, kas ir Eiropā, viņiem tāds foršs atalps brīdis. Nu, tu atbrauc pie saviem džekiem nedēļu, pavad mājās, paklausies latviešu valodu un latviešu mūziku ģērbtuvē, izbaudi to basītu, uzspēlē pilnā arēnā, ja, pret Slovākiem, kur es domāju, ka tur nevajadzētu būt šaubām par to, ka mēs būsim pārliecinoši favorīti un vajadzētu būt labām emocijām tajā spēlē. Ja. Tas ir, man liekas, tāds mazais atvaļinājums sezonas laikā. Jā, precīzi. Un, protams, par svarīgāko jau jūlijas sākumā Gruzija Latvija un Latvija Filipīnas olimpisko spēļu kvalifikācija. Vēl ar vienu. Tev ir skaidrība par to, kas notiek olimpiskajās spēlēs? Nē, bet notiek vai nenotiek? Nē, bet es redzēju, ka piešķīra 2 miljonus mums jā. Kvalifikācijas rīkošanai. Vēl piešķīra, mēs jau esam šo tēmu apgriezuši kājām gaisā, bet skaidrs, ka izlase arī gaida šo, lai gan nesen pieņēma lēmumu, ka nedrīkst Latvijas izlase spēlēt pret teroristiskajām valstīm, bet tajā pašā laikā ceramies, ka teorētiski šajā turnīrā, ko mēs varam nosaukt olimpiskajām spēlēm, neitrālie, ja visi zina, kas ir krievi, viņi tur bet būs. Bet basketbolā nevar. Bet basketbolā nevar. Basketbolā nevar. Basketbolā nevar kā tikties. Tu traktē, jā. Jā, kā tu traktē. Tu gājienā iesi kopā, bet attiecīgi tur tu, protams, nespēlēsi. Bet okei, okay. Skaidrs, ka olimpiskā kvalifikācija, ja tur beigās viss notiek un mēs tajā spēlējam, tad protams, tā jau jūlijā. Un tas arī tāds iesildīšanās principā periods tam visam. Tā kā dāmas un kungi dodaties uz arēnu Rīgu, attiecīgi jau tūdaļ pat pret Slovāki arēnā 25. Februārī šis te mačs un pret Spāniju jau Saragosā tiksimies 22. Tā spēle arī būs vērojama GO3 platformā, proti tad, kad jūs jau
Visticamāk, jūs vai ne jau, ja būsiet fani, noklausījāties epizodu, vai arī jau epizodes laikā jau spēle iet. Tā kā, Kristap, vienmēr paldies, ka tu atnāci, vai tev vēl kaut kas idejas bija? Nē. Izlašu pauzes, gaidam rezultātus. Izlašu pauzes, būs interesanti, būs daudz spēlētāju, es domāju, vairāk spēlētāju, ko mēs neesam redzējuši izlašu krēklā. Tas pats Krišs Helmans kaut kāds pāris gadus ir bijis mazliet nos no apvāršņa spēlē Vācijā, bet neesam viņu redzējuši te uz vietas darbībā. Ojārs Siliņš atgriezies izlasē pēc ilgāka pārtraukuma laba sezona Polijā, viņam jau otrā pēc kārtas. Tas pats, kā jau mēs minējām, Kārlis Šiliņš būs ļoti interesanti pastīties, kā viņš izskatīsies izlasē un vai viņš, iespējams, ka viņš pat var paņemt pamatcentra lomu šajā sabraukumā. Skatīsimies, kā viņi tur ar Čavaru un arī Gražulu, kurš var spēlēt piektā numura pozīcijā, sadalīs tās minūtes. Tīma atkal ir izlasē, jā, ar viņu arī tur ir bijis interesanti vairāk stāsts ar banki un viņu, bet beigās tīma atkal ir klāt un ir motivēts un gatavs spēlēt. Un tāpat tās, protams, Roberts Blums 18 gados jau ticis izlasē, skatīsimies, vai viņam treneris banki atvēlēs arī kādas minūtes un viet 12. Uz kādu no spēlēm. Labi, paldies, ka bijāt kopā ar mums. Tie, kur klausās mums Spotify'ā vai pārējos straubēšanas platformās, paldies, kā klausāties. Ja jums izdodas, tad nospiediet laiku YouTube'ā šim video un spiediet abonēt, ja to vēl nebijāt izdarījuši, bet ir tāda opcija kā zvaniņš. Ja uzspiediesiet zvaniņu, jums uzreiz iznāks notifications, kad šī jaunā epizode iznāk. Kristaps ar Jāni vienmēr par basketbola aktualitātēm. Es nezinīts un Kristaps BK Garkalns, basketbola kluba treneris. Tieši tā. Atā. Atā, čau.